Caur pirmā sniega priekiem un jau pirmajiem Ziemassvētku dāvanu meklējumiem ir atnācis adventa laiks. Šis atnākšanas un gaidīšanas laiks aicina ikvienu sagatavoties un atcerēties patieso Ziemassvētku vēsti. Lai gan nereti šis laiks mums saistās ar dāvanu meklējumiem, svētku ballītēm un visnotaļ aktīvu un steidzīgu gada laiku, adventa laiks ir laiks, kad varam kaut uz mirkli apstāties un pārdomāt, ko tas mums patiešām nozīmē. Advents ir iekšējā klusuma, miera un pārdoma laiks. Tas ir sirdsapziņas un arī sirds izmaiņas laiks. Tas ir laiks, lai mēs katrs savās domās ietu dziļumā, jo lielas lietas prasa laiku. Mums katram vajadzētu tikt skaidrībā, cik vajadzīga man ir gārā gaisma, kam es gatavojos šajā adventa laikā, kādas ir manas cerības, vērtības, uz ko es tiecos, kāds ir manas dzīves mērķis, un vispār, kad es pēdējo reizi piedzīvoju mīlestības piepildītu sirdi, svētlaimīgu klusumu sevī. Adventa laiks mūs katru ved šajā noslēpuma pilnajā ceļā uz savas sirds pasauli, kurā no mūžības mīt tā Dieva gaisma, kurā ir dzīvība un mīlestība. Šis īpašais laiks gribētu tavā dzīvē kļūt par tādu neparasto vai brīnumaino pārvērtību laiku. Dieva atnākšanas laiku, kurā mums visiem tiek piedāvāta iespēja kaut ko savā dzīvē, sevī mainīt. Novēlu ikvienam, lai šis adventa laiks varētu tikt svētīgi un piepildīti izlietots, ka mēs varētu atrast laiku pašam lielākajam, Jēzu, tavai ienākšanai mūsos un tavai pārvērtībai, kuru tu mums gribi uzdāvināt. Lai jums kluss un mierpilns Ziemassvētku, Kristus piedzimšanas, gaidīšanas laiks. Veni